Kolēģi, labdien vēlreiz visiem, 14:00. Tiešām liels paldies, kad atradāt laiku un iespēju pieslēgties izsludinātajā ārkārtas sēdē, jo, kā jūs redzat, ir izsūtīti divi lēmumu projekti. Viens ir par galvojumu sniegšanas iesaldus komunālas servisu jaunās katlmājas būvniecībai projekta ietvaros, kā arī otrs par manu un manu vietnieku Raivu Zīrupu komandējumu uz Igauniju, Kurzemes plānošanas reģiona plānošanas. Plānošanas reģionu ietvaros. Un tā kā, protams, darba kārtību mēs arī nevaram un nevēlamies mainīt, tad lūgums būtu sistēmā nobalsot par darba kārtību. Ja? Tad ejam sistēmā un nobalsojam par nulto punktu darba kārtību. Izrādās, ka internets ne tikai didziem valkās, bet arī mums, manuprāt, mazliet valkās. Ir viskārtībā. Jā, paldies. Tātad vienbalsīgi esam apstiprinājuši darba kārtību. Un, kā jūs minēju, pirmais lēmuma punkts ir par mūsu pašvaldības galvojuma sniegšanas iesaldus komunālās servisu projekta realizācija katlmājas būvniecībai. Mēs zinām, ka situācija šobrīd energo jomā un siltuma apgādē ir teiksim tā, nokaitēta. Un mums ir iespēja arī tad Armīnam uzdot jautājumus, ir kādi jautājumi, jo šeit ir iespēja apgūt gan Eiropas naudu, gan arī uzlabot un sakārtot mūsu siltuma apgādi visā pilsētā, jo, kā zināms, no gada sākuma viens no pakalpojumu sniedzējiem vairāk pakalpojumu nesniedz, kas bija slimnīcas katlmājā, tā kā līdz ar to, protams, ka jāmeklē risinājums, un ja to var izdarīt vēl ar Eiropas naudas atbalstu, manuprāt, tas ir ļoti apsveicins, kāpēc pēdējā mirklī, tad skaidrs, kad projekts tika iesniegts, un tomēr no cilvēks ir lūgums iesniegt arī pašvaldības galvojumu, un tāpēc mēs arī esam šodien šo sēdi pēc būtības sasaukuši. Vai ir kādi jautājumi, nezinu, pa jaudām, tīklu, sistēmu, nosacījumiem. Armīns mums ir klāt šeit Zoomā, tā ka, ja ir vēl, tad droši varat uzdot jautājumus. Lūdzu, Indra. Man pat nav jautājums, un es varbūt zināmā mērā esmu pretrunā pat ar sevi atturoties šajā balsojumā, bet nezinu, vai Kristaps ir klāt, bet man patiesībā uztrauc kapitāla daļu pārstāvja, nu, teiksim tā, šī brīža darbības un arī mūsu kapitāla sabiedrības finanšu pārvaldība, ja mums joprojām nav atrast trešais valdes loceklis un saprotot visu situāciju, bet es tomēr šajā balsojumā atturēšu, es vienkārši gribēju pamatot savu balsojumu. Paldies! Paldies, Indra, es domāju, ka man Kristaps ir informējis, ka mēs esam principā izvēlējušies trešo valdes locekli, kas arī ir tieši spēcīgi šajā finanšu jomā, un tad situācija kapitāla sabiedrība, bet tikai ar katru mirkli uzlabosies. Bažas vietā, jā, nav viegli laika, bet šobrīd tiešām spēcīgi speciālists ir arī izvērtēts, tā kā tur procesi iet uz priekšu. Tad mēs sēdē viņu tā kā redzēsim, jā? Manuprāt, ka normatīvie noteikumi atļauj Kristapam apstiprināt viņu, bet, protams, viņš informēs un iepazīstās, nu, tā nav problēma. Jā, protams, tad, kad zināms, tas tiks izdarīts. Zināms un pazīstams vietējais cilvēks vai nākus? Vietējais nav mazliet tepat netālu, bet... Ja labs, tad viss kārtībā. Nu, laiks rādīs, nu, labākais no tā, kas bija, teiksim tā. Nu, arī, paldies. Jā, paldies, vai kolēģi vēl ir jautājumi? Ja nav, tad man būtu lūgums pāriet pie balsojuma un tiešām novēlētu kapitāla sabiedrību un Armīnam veiksmīgi realizēt šo projektu, lai mēs visi varētu, protams, savas pilsētā mierīgi gulēt, neuztraucoties par siltumu apgādi un lai veiksmīgi realizējās projekts. Tad lūdzu ar savu balsojumu sistēmā. Ja? Pirmais lēmuma projekts. Man kaut kas ar to internetu tur nedarbojās, bet es balsoju par. Paldies, tātad Indrai atroties pāriem nobalsojot.
Jā, Didzi. Es balsoju parasti, mēģināšu tādu daug loģiku ar to izdarīt. Jā, paldies, tad Indri atroties pārējiem nobalsot par lēmums ir pieņems, paldies kolēģi, un otrs lēmprojekts ir par mūsu ar vietnieka komandējumu uz Tallinu Tartu, kas ir šī plānošanas reģiona ietveros, lūgums atļaut mūsu pasākumu apmeklēt, un tātad paliek mums Inta, ja? Vai ir jautājumi? Ja nav kolēģi, lūgums pārējiem pie sistēmas un lūdzu ar savu balsojumu, par otro lēmu projektu nobalsot. Es par otro arī balsoju par. Jā. Paldies, kolēģi, viebalsīgi arī šis lēmu projekts ir atbalstīts. Galvenais tiešām liels paldies, kad atradāt laiku un piedalījāties šī sēdē. Un es tiešām visus arī aicinātu piekdienu uz svētku gājienu koncertu pilsētas ar visām aktivitātēm. Tā kā priecīgi svētus, tiekamies klātienē, lai visiem izdevies laiks. Paldies, tiekamies klātienē. Ata!